Re, viss ēters ir te! Nesen veikts pētījums par to, vai bērni un jaunieši pārbauda informācijas patiesumu internetā. Pētījumu ietveros aptājāt jaunieši no Baltijas valstīm, arī no Somijas un Zviedrijas. Un par secināto šorīt mēs vairāk jautāsim Latvijas drošāka interneta centra vadītāji Maija Katkauskē. Labrīt! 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 Kā tad ir ar mūsu jauniešiem? Cik bieži vispār internetā veroties viņu pārbauda informācijas patiesums saskars ar nepatiesu informāciju? Un droši vien jau naivi cerēt, ka pilnīgi visos gadījumos tiešām arī pārbauda patiesumu šai informācijai. Nu, protams, jā. Tā labā ziņa ir, ka nav lielas atšķirības starp mūsu Latvijas jauniešiem, pārējo Baltijas valstu jauniešiem un Zviedrijas un Somijas jauniešiem. Nu, plus mīnus jau līdzīgi tā situācija ir. Bet jā, 34% jauniešu atzina, ka viņi bieži saskaras ar nepatiesu informāciju internetā un nu, informācijas patiesumu. Reti vai nekad nepārbauda 72% jauniešu. Bet savukārt, kas ir, nu, jautājot, nu, kuras ir tās tēmas vai nu, tās situācijas, kad jūs pārbaudat informācijas patiesumu, tad nu, pedagogu acīm redzot ir pastrādājuši godam, jo galvenokārt bērni pārbauda informācijas patiesumu, tad, kad viņi meklē informāciju mācībām. Jā, savukārt nu, kas varbūt ir mazliet bēdīgāk vai nu, kas būtu jāmaina, tā dzīves varbūt uztvere vai nu, bērnu vēlme ikdienā arī pārbaudīt informāciju, jo tikai 30% pārbauda informāciju, ko sociālajos tīklos un internetā ievieto influenceri un dažādas slavenības. Jā, nu skaidrs, ka tīmeklis vienkārši virmo ar ļoti, ļoti daudz nepatiesas, melīgas informācijas, dažādām sazvērestības teorijām. Nu, diemžēl mēs šobrīd arī tieši pandēmijas laikā ļoti labi redzam, ko tad nodara šī vilts informācija, bet vai jauniešiem vispār ir skaidrs, kā tad īsti atpazīt to viltus, nepatieso informāciju no patiesās? Jo skaidrs, ka ļoti bieži arī šī nepatiesā informācija tiek pasniegta ārkārtīgi atraktīvā veidā. Vēl jau vairāk jauniešiem, kuriem vispār gribas, ir tas dzīves periods, gribas iet pret straumi, tā teikt, un pierādīt, ka taisnība bruņē viņus tā kā magnēts velk tā nepatiesā informācija. Es negribētu teikt, ka tikai jauniešiem pastāv šī problēma. Mēs arī redzam, nu, ka pieaugušie, diemžēl, grēko uz to, ka viņi uzķeras uz skaļiem virsrakstiem, neizlasa ziņu, nepārbauda tā savotu, nepārbauda, kurš ir ievietojis, vai tam, kurš ir ievietojis, vispār ir kāda saistība ar šo jomu, kuru viņš komentēja, par kuru viņš raksta, datumus nepārbauda un tā tālāk. Bet jaunieši, jā, nu, mēdz atsevišķās situācijās, viņi nepārbaudīt, acīm redzot, neuzskata to par vajadzīgu, bet nu, mācībām, jā, nu, tur viņi, acīm redzot, ir iedresēti, ka ir jāpārbauda. Citādāk sliktu atzīmi dabūs, vai ne? Citādāk dabūs sliktu atzīmi, jā. Bet kādas varētu būt tās būtiskākās sekas tam, ka, piemēram, jaunietis pusaudzis nepārbauda šo informāciju, tās patiesuma, un tālāk jau publicē, nu, piemēram, savu sociālo tīklu kontos? Nu, tur, protams, var tikt kaitēts sabiedrībai, sabiedrības drošībai, nereti arī, jo nu, tas ir jau būtībā no tādas pirmajām dienām jāskaidro tas, cik ļoti ir svarīgi pašiem pārliecināties par informācijas patiesumu, jo nu, tas var ietekmēt nu, lietu kārtību, kā tas notiek, un ir jāskaidro bērniem jauniešiem, ka dažreiz ir negodprātīgi cilvēki, vai kuriem ir konkrēti dažādi politiski vai reklāmas mērķi teikt to, ko viņi saka, ja, un viņi apzināti izplata šo dezinformāciju, savukārt jaunieši nepārbaudot, domājot, ka tā ir patiesība, nu, tā tad viņi izplata šo misinformāciju. Un tad būtībā no bērnu kājas ir jārunā. Un kas ir pats būtiskākais, kas šajā pētījumā, kas tika veikts kopā ar telekompāniju, parādījās, ka ļoti liela loma ir vecākiem, jo 65% bērnu teica, ka gadījumā, ja viņi saskaras ar nepatiesu informāciju, tad viņi iet pie vecākiem. 65%? Jā. Jā, šeit savukārt mēs grafikā redzam, ko jau jūs minējāt, ka meklējot internetā bērnu Latvijā saskaras ar nepatiesu vai ar melīgu informāciju bieži 47% gadījumu.
tikai 34% bērnu Latvijā, jā, nu tātad bieži saskars ar nepatiesu informāciju, reti vai nekad 13%, bet savukārt, ko tad dara, lai pārbaudītu, vai informācija ir vai nav patiesa, kā jūs minējāt, lielākā daļa iet pajautā vecākiem, nu tad ir daļa, kas dodas citām vietnēm, lai salīdzinātu vai pajautā draugam, protams, tur ir būtisks jautājums, cik zinošs un kompetents ir draugs, nu 9% vispār nekad nepārbauda, tas arī ir diezgan daudz, protams. Un savukārt, kā jūs minējāt, tātad visbiežāk informāciju pārbaud meklējot to skolas darbiem, meklējot savām interesēm, vaļas priekiem atbilstošu informāciju, bet nu, savukārt jau, tad, kad lasa ziņas par pasaulē notiekošo vai skatās, ko tad influenceri, miļākie blogeri ir iepublicējuši, tad jau ar to pārbaudīšanu nu, diezgan tā švaki. Un šeit tā aina par tām kopējām valstīm, kur tika veikts pētījums, tātad visas Baltijas valsts un arī Somija un Igaunija. Vai tur, teiksim, ir kaut kādas atšķirības tajos rādītājos, nu, piemēram, ziņu portāli, kur pusaudzis Latvijā meklē informāciju, pārbaudu, attiecīgi ar pārējām valstīm, vai tur ir kaut kādas būtiskākas atšķirības, ko jūs varētu iezīmēt? Nu, varbūt, kas visvairāk iekrita acīs, ir tas, ka uzticības sociālajos tīklos sniegtie informācijai Skandināvijas valstīs, tas bija tikai 5%, Baltijas valstīs tie bija 15%. Nu, kas tic, vai daudz vairāk ticām tam, kas ir sociālajos tīklos. Pavisam īsi, jūs teicāt, tātad vecāki ir pirmie, pie kuriem iet bērns un jautā padomu, cik tad kompetenti ir vecāki. Mēs runājam par mediju pratību un skaidrs, ka mediju pratība mums vēl ir augt un augt. Protams, es piekrītu, ka vecākiem ir kur augt un bērniem ir kur augt un visiem kopā mums ir jādomā. Pedagogi nu, pēdējo gadu laikā, protams, ļoti daudz saņem no visām pusēm informāciju un bija jautājums arī par to, vai bērni ir skolā mācījušies, kā atšķirt, kā pārbaudīt informācijas patiesumu. Un turpat pusē bērnu jaunieši teica, ka viņi to ir mācījušies skolā, bet savukārt zinot, ko tas nozīmē, nu, ka pedagogam viņam nav tāda mācība grāmata, pēc kuras tad viņš arī strādā ar šo nepatieso informāciju. Viņam ir pašam ļoti daudz jāiegulda savs laiks un enerģija, un tas, ja jaunieši pateikuši, ka pusē, tiešām gandrīz pusē skolā to ir, ir mācījušies tad nu, žetons pedagogiem par viņu darbu. Jā, nu, un jāatzīmē, protams, milzīga atbildība ir dažādiem influenceriem, blogeriem un citiem sociālo tīklu populārajiem varoņiem. Atbildība tādā ziņā, ka publicēt patiesu, pārbaudīt informāciju, lai tālāk arī tad to viņu sakotāju. Diemžēl esam brīd pieredzējuši, ka arī Latvijā mūsu gan, pašu. Droši internets.lv ir sagatavojis ar ieteikumus, kā izvērtēt, pārbaudīt, tad dažādi ieteikumi, kur smelties, bet šobrīd mēs teiksim jums paldies par sarunu. Paldies. Paldies. Paldies, mēs šorīt sarunājāmies ar Latvijas drošāku internetu centra vadītāju.